Labdien visiem jaunajā videoklipā. Mēs esam te reaģēšanas video. Jā, mēs parādīsim mūsu šoku stāvokli, jūs darīs redzēsiet. Pirmā lieta, atvainojamies, protams, par to, ka mēs tādi oranži cilvēki marsieši šodien esam. Jā, jo mums ārā vienkārši nespīd saule, spīd Mars. Šodien jūs nezināt par šo to. Tā, lūk, bet ko mēs šodien skatīsimies? Nu, ir viens tāds cilvēks, jā, kurš, nu, bišķiņ, laikam, Mars. Dzīvo no, nepareizajā okay. laikā. Jo ir jau marts, kā saka, ja ir 5. marts, un viņš izdomāja 5. martā uztaisīt, zin ko? Latvijas! Latvijas streamers Rewind 2020! Tieši tā! Mēs tagad esam šite, un kā jūs saprotiet, mēs plānojam uz to reaģēt. Un tieši ja jūs tā. To nesapratāt, mēs tagad to pasakam. Un arī mēs, tas nozīmē, cilvēki tagad domās, cilvēki, man liekas, mums teiks, jūs stulbeņi, ir jau marts! Un tad mēs, jā, tāpēc, mēs jau neko nevaram izdarīt. Mēs nevaram izdarīt neko lietas labā. Mr. Bassmain ielika iekšā vakardien šito, un mēs neesam skatījušies, tāpēc mēs šodien apskatīsim. Un noreaģēsim, jo mums tur arī ir jābūt. Nu, mums tur arī, paskaties, streameri. Mēs tur esam, jā. Tagad rekur variet redzēt veselu sarakstu, kuri tur ir iekšā, jā. Paskatieties, daudz streameri Latvijā ir. Redzēt? Daudz streameri Latvijā. Ir, jā. Tālūk, nu ko, nu labi, nu neaizmirstiet piebanēt kanāla, nospiediet laiku šim vidikam, un ja jums patika, ieiet iekšā, aprakstā būs arī Latvijas streameris ar Vaindus Botsman šī vidika. Jeb Bassmain. Uzspiediet arī viņam liāri, jā, nu jeb laika. Un mēs sākam. 4K, jo haidī tur būs, jā. Man nav tā, ka no rīta pamodies, kā jūs tur, blē. Blēt, jau no 7 rīta Fortnite, blēt. Pasaka viņiem, Petriņ. Petnārs. Tā ir iesauk Petrom. Plāš, man skrēs. Ok. Ej, blēt, sēdi mājās, blēt, Eberhardt. Ha, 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 viņš, blē, saka, tu ahujel mikrofonā, blē. Nu, davai. Blē, es varu seksīgāk. Mēs atrāt uldaudu ar to. Pasovočka. Bosses, es tev 3 tūrītī. Viņš FIFA igrā. Es pat nezināju, jā. Ej, bet respekti godīgi. Jāsaka arī. Ej, ģenerāl, tev reku saka čatu, negrib noņemt, taču noņem, nost. Cerams copyright mūziku. Es ceru, ka nebūs, jā. Kā iepriekšējos bija. Paskaties man streamā, ieej, paskaties man Twitchā. Ā, to jau nenāc Twitchā manē, te jūs esat šitie jobani YouTuberi. Tieši tā visi, tā vairāk uz Twitch pārgāju. Jebā, Jerry Stafu! Kas tas bija? What the fuck? Ko čurāv jūs? Jā, viņš viņu nosi. Pakaļā olas, oj. Pakaļā olas. Pakaļā olas, jā. Jau! Jā, bļaš! Sūka! Sāsāt, bļa! Škrīlēs sienasīs! Pau! Man, bļaš! Nākamā kartupeļi, bļaš, nākoj! What the fuck, bļaš? Ej, labi, kamerai godī. Un šita vairs nevi. Šitā meitenēm vajag darīt, jā. Jā. Jā, šitā meitenēm vajag. Bans Twitch. Ok, viņš dabūja Twitchā banu un atpakaļ uz YouTube. Kas? Vā, es domāju, datu New Challenger approaching. Nu. Challenger! Ha, Prusex, es reāli domāju, ka te būs League of Legends gameplay. Es domāju, kā tev, ej? Es šitā nemāk, ja kas. Es reāli šitā. Tas, cik metri tas bija? Daudz. Pagad. Uj. Tokie te bija dīvaini kuts.
Ok, šis mūsu vidiks ir. Šis ir mūsu vidiks. Pagājušā gada Hypertowns, tātad pirms gada precīzi. Tas bija tik labs burgers, ej tu galvis ir bērnām. Atračiem, ne, bet šitiem ten batuta, ne, bet, jā. Kalns! Mīļa, kā spēle! Mani sauc Elvei Jarāns. Es esmu 90% gadījumos klamā. Viss? Brieki beigušies? Ok, tas bija gadījumi. Es esmu interviju ar nevienu cilvēku kā Fortnite sūkā pārstāvu Fortnite'am. Juris Kalniņš. Ja tur būs tas, uzmanību turpmākajā sižetā būs nekatīkams. Mēs šito nevaram rādīt. Jā. Piedodiet. Šajā brīdī jūs redzēsim uz seju. Jā, var tā izdarīt. Jūs redzēsim uz seju, bet jūs neredzēsim, kas tur būs. Jā. Oh my god. Ja jūs gribēja redzēt, kas tur ir. Skaņa arī jūs dzirdēsiet. Ieiet iekšā pie viņa vidikā. Es pa Jurai pateicu sekojošu. Viņš man vienas bijis ciemās, viņš reāli nežēlīgi smird. Nenormāli. Ko es vēl padarīt? Man te ciet deguns. Ar urvi vēja urvi iekšā sev degunā! Paga, sieviete, kurš atkal no jums nevar podu nolaist? Paga, kā tad... Man te ciet deguns. Es šitā nezinu. Es reāls šito pirmā neizredzēju. Oi. Viņš pats ir noblurojis tā kā. Viss kārtīgi. Oh my god. Stikt, man liekas viņam. Neredzu vēl. Redzi? Nē. Ar citā pilsētā ir labāk, es kaut ko braukt ar šito pilsētā. Pats esi daubjops. Iej spots. Pašā nākuj! Ej, on mazie rūķieši! Es nesmēju, es smēju spēlēt citu kaut ko. Bļaļ! Šito es arī atceros. Kabuk te pa mugru! Kas pa koridoru staigā? Jā, es man nebija, jā. Savs sievas, nē, tā kā krāps. Sieva ēdot uz mājumu pie mammas cenu. Šie bija labākā stream. Kā tu man cieši pārsiet, tie gan bija labi laiki. Protams, es biju tevi iemīlējis kā nekā, Lenduks. Ja gulīgs tev, man uz tavu pusi vēl iet uz akts uz tavu pusi. Man joprāt gribas ar tev būt kopā. Sieva, ko neteiks, ja man daudz dises, es tur aiziet uz... Iet uz jākas nodēļ, uzrakstu šķiršu apliecījumu to ties. Man tris es vēl jāsaka. Es viņam atspēršu savu vārdu, kurš te būs autis un kurš nebūs autis. Es aiziedos, tas viss atpārēts un uzspēlēts. Jā, un jautājums ir Kristapam. Vai tev meitene atbalsta tavas attiecības ar pīlēm? Te īsti nav ko pateikt, nu te nav ko pateikt. Kas? Tu promēj! Tu man nepatīc! Tu man nepatīc! Tu man ļoti nepatīc! Prom! 17... Es tik tā nepaskatījos 17 minūšu viņiks! Aci... Oh my god! Mēs zaudējām ko īpašu.
Goeg zanimo, jā, diemžēl. Rest and pet. Jā, man ir ļoti liels prieks īstumā tiem visiem cilvēkiem, kas šodien uzrakstīja, kas uzrakstīja man PM-us, kas uzrakstīja man, hei, Večukiņ, paldies, ka tāds Goeg zanimo bija. Paldies, Večukiņ, kad rīkojāt tos turnīrus, paldies, nu, ķipā, tas bija tik awesome. Nu, ko es gribētu rausteikt? Lai bija lūdzu, paldies! Jā, lūk, tā šeit izskatās. Un ka šī bija tā vieta, kur pēc šīs grūtās darbdienas es varu atnākt iedzert aliņu ar saviem draugiem. Griens piepisies, nē, Griens nedzer. O, tas bija no tā pasākuma! Jā, tas bija tā, ka mēs tur bijām, jā. Jā, redziet, paskatās, cik smūk. I'm crazy. Varbēt, buvējo! Davai! Bļaļ! Sēd, sēd! Jā, tas ir kā izskatās Fortnite, kipa. Jā. Jā, piekrīt. Uzfočēsim ko bildi. Tie ir visi rekordi. Ok, ir rekur Rūģiņš. Ja kas tur bija Rūģiņš? Jā. Sabroti? Ko viņš zemes? Bet good times, bet good times. Tu bāvi, man liekas, ne? Ne jau! Es tev spalādāju to skiet! Jūs esat! Viņš pat ir vīnējs. Wow! Es trešiem raundam nesmu garam tūs. Let's go, baby! Let's go, blē! Te caurums, blēt! Te tu biji caurums, blēt! Jop, tvoju mati, kas! Hey, tu dies one. One v one. Let's go, Udon! Let's go. Kāpēc, kāpēc jāatrāšam? Kāpēc jāatrāšam? Kāpēc jāatrāšam? Suka jebanī, bļaļ. Tas itemus varēšu nolikt. Tas pežas riņķis, kas tev ir. Tu varēsi itemus salikt, un tad tu viņus varēsi paņemt. George Moore, are you here? Skaties, viča, bļaļ, ko es atklāju? Atkal, bet jau oranžais. Es kā grozā trāpīšu. Mars. Kas tev? Labi! Kas ir, bļaļ? Bļaļ, esi ies brūdu! Nu kur, bļaļ, tas šopanais? Fuck you! Viņš izskatās. Par ziemšu un veiksmīgs fucking ļoti labi notēm ar vārtiem. Nu ko tu dari, bļaļ? Bet te treps ir, bļaļ! Precīzi zinu, ajda, bļaļ! Bļaļ, tu esi vaini, bļaļ, nahu! Ventas ir Ventas ir bugs? Nē, uz manīm ir formula. Fucking nice! F1! Nice! Bravo! Un kā lai starts tur būtu? Mieris, mērbēt, brīstās ēdīkāši kasai dalba, jeb neapdzem, bļēt, loks esi, bļēt! Nu, bļēt, garais! Labi, ko, bļēt, garais, bet aiz tu grūt, Oj, vīs! Neredzu, nu kā... Pagērāns? Zelta moments. Arvi jāsaņem. Arvi! Nu? Mugura! Kur? Ko tu jākās, dēļ? Ach, ne. O, Krievs! Krievs, guys! Kas ir Krievs?
Legēni, you fucking parīla, jobanai! Tas bija labs moments! Короче, ja kāds kaut ko nesaprot, tur Velns ieņēma tur tādu zonu un viņam atnāca random čoks, viņu atņemt un šaut noskavots lielā level. Jā. Da mēs atnācām tur pa četriem nodirst un šaut nos. Jā, mēs pa aizgājām jau un dirsām virsū, viņš abjūzē Velnu, ķipa. What the fuck, blēdz, nākam? Varbūt sunījo? Pizdies, blēdz, nākam, blēdz. Blēdz, Fabios, blēdz. Nesiltas, blēdz, labāk, blēdz. Cīniskās bikses, ja? Viņa pārplēš pušu, vienkārši pārplēš pušu, izplēš man dirsā caurumu, karoči, blin, tādu caurumu, ka pa visu dirsu vienkārši. Izplēš man to dirsā caurumu, Un zin, ko viņa dara, bļeģ? Paņēma un trūbu man iestūma dir... Man zirnekas uz kaklu. Man iekoda. Es būs bērni. Fui! Kāds vēl bērni? Oj, tas... Tas duši un tas sāpēt in real life. Ēdien 3 sekundes! Oh my god! Katrai lietai sava vieta. Family Instinct izcilpils. Kur ir? Tu zini, kas ir Abela Danger? Nā. Oh my god! PUBG ir labākā spēle, čat! Fucking... Piecaliet! Pasūkā, jēc man krādu paņemiet! Get the fuck up out of this place! Uzlēdz kameru, uzlēdz kameru, jā! Ātrāk, ātrāk, nomirsim tūlīt! Blīn, terori! Terori, slaktis mums gadu leģīt bija! Telefonu meklēju! No telefonu strīmu! Čau mani nav... Čau nav mani draugi! Čau nav mani draugi! Vari normāli runāt, Petro, bļēd, zaibāl, nehuj! Arī, ko viņš ir? Golden Cut, redzi? Tev baigi laik... Kas? Esi, ko nesprakoju mazotki! Golden... Golden... Cam! Ok. Oh, pagad, davai, dāmāk, mēs vēl. Bet ir tāpēc zelta. Mēs varat sakrāt un pārdot. Ko tu? Rādes! Es arī neko, nes vispār neko. Es varu kā pārdu sažat, tipa šo te, ugundzēšanu. Blēd! Pusdienās būs gulaši! Ej, dīrs! Nākuj, bļēj! Pizdēt! Ne gulaša! Jo, vēl čikē, ko? Ej, es neko, es dāmu esmu nekārēdzi. O, bļēj, es aizbraucu, bļēj! Viskārtībā! Es nevaru bail, putbrēj! Pinetiņa aizmet ārā no spēles. Lūdzu, ne! Brauc, brauc pretī! Kas tev? Kā tas brauc? Tev jau atvist visi izspēt, ne? Jā, protams. Get fucked, bitch! No, bļe... Kas jūs tur nesakrāji? Ej, bļe, slimā! Jā, vienkārši šāk esā. Bomba! O, lobby! Pašam! Pašam vaļājā. Kad drīz?
Īsāk sakot par 2020. gadu. Burum, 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 bļē. Visu apkārt. E, true, ja godīgi, true. Nu, vot. Nu. Vot, 18 minūtes pagāja. Viņiks ir godīgi labs viņiks. Bišķi pa garu. Bet plus, mīnus, oj, laikos strīns ieslēdās. Bet... Labs vidiks un man liekas sabāsts bija viss tas, kas notika. Bija viss, kas vajadzīgs bija. Bija slavenie tie cilvēki, nu, KTV, Kalniņš, jā. Streamer Galkus bija viss. Galkus vēl varēja ielikt, ja godīgi. Ja, bet viņš nav streamer. Nē, jā, godīgi varēja ielikt, kā Galkus centās streamot. Bet jā, nu, es uzskatu, ka viņš varētu būt nākamgad, ja viņš turpinās streamot, ja viņš saprot, kā streamot pareizi. Bet Botsmanim respekt, plus tas tāds bija... darbs tika ieguldīts tur. Jā, diezgan daudz, jā. Vienīgais, ko es atkal teiktu, es katrā Botsmaņa vidi, kā šo saku, mūzika ir pa skaļu. Jā, piekrīt, ir, jā. Ir, tur brīžiem knap var saklausīt, ko tur runā. Botnār, miška, tu mūziņas viņu paregulē. Jā. To mūziku nevajag tik skaļi, nu nevajag, nav svarīgi, jo svarīgi ir dzirdēt, nu ko tur čuvaka diešās. Mēs varētu tagad teikt, tipā, oj, bija pa garu vidiks, bet tas bija rewind vidiks, tur, nu, tur nevar... Tur viss gads tur nevar, jau kaidīgi rāli, tur 5 minūtes gads. Ielikt iekšā un tam līdzīgi saprot. Jā, tur 100 streamē. Labi, skatītāji, viss, to šis vidiks ir pārāk garš. Vo, tas tad 3-4 minūtes. Nospiedāt laiku, lūdzu, cilvēki. Lūdzu, piesabojiet, jūs nesat piesabojuši. Lūdzu, links ir aprakstā uz Botsmaņa vidiku, jā, un tas tam līdzīgi, un karče, mēs streamēm Twitchā jākās. Fanfest TV kanāla, twitch.tv/fanfesttv. Viss būs aprakstā, viss nepieciešamā informācija, un tāpēc mēs tiekamies nākamajā video klipā. Jā. Atā.